Tad, kad es neatlaižu roku, ja nepārtraukt, viņš vai nu iet uz laukšu, vai uz leju. Gaisa temperatūra un citi. Ja, un citi. Šeit es rakšu citi, un citi var padomāt. Ieskaitē varētu būt arī jāuzrakst, ja? Nezinu, tiesim, 5 dažādi nepārtraukti dati. Nu, un uzrakstīšu uzdevumus, kurus jums vajadzētu aplūkot. 3, A, E un G. Un 3, 4, A un B. Ja, bet tos pildam tagad, bet pirmdien tātad es būšu uztaisījis video un tad izrunāsim. David, paldies par uzmanību!